Look, I'm just leaving on this. Sit down. Varēja, mēs jau pacēlām uz augšu, lai ienāk. Nu jā, šitās viss mums ir jāredzis ārā. Tāpki ir sašķiegušies. Te var redzēt tālāk, kur ir vispār apgūvuši. Spēcīgie lietus ūdeņi skāruši visu ģimnāzijas pagrabstāvu. Pagāja vairākas dienas līdz ūdeni. Izdevās atsūknēt. Ūdens ir bijis 70 cm augstumā, līdz ar to viss tas, kas ir atradies pagrabā, faktiski ir neizmantojams. Pagrabos mēbeles viss ir noplūdušas. Tās, kas ir uz skaidu plats pamata, tās viss ir principā metams visticamāk kārā. Noliktavā telpās visas krāsas, visi špakteļu maisi un visi tie, protams, ir beigti. Tos mēs arī šodien krāmējam ārā. Šīs mēbeles bija paredzētas ģimnāzijas arhīvu uzglabāšanai un instrumentu novietošanai, kā arī dizaina tehnoloģijas un mājturības nodarbībām. Liels satraukums ir arī par ēdnīcas korpusu, jo ūdens skārs ne tikai ēdamtelpu, bet arī virtuves tehnisko aprīkojumu. Ēdamzālē ūdens bija līdz galda virsmā. Šās mēbeles var izžāvēt, bet tehnika, tu viss sadalis, tas ir pēc ekspertu novērtēšanas, redzēsim, kas ir glābjams, kas nav, bet lielākā daļa varētu būt, ka leduskapi kaut kādi būtu pagalam. Pašvaldība norāda, ka ģimnāzijas ēku un inventārs ir apdrošināts. Par zaudējumu apmēriem šobrīd spriest esot grūti. Tik līdz to ļaus drošības situācija, tiks veikt arī visu elektroiekārtu pārbaude, taču jau šobrīd droši var teikt, ka 1. septembrī mācību process Jelgavas valsts ģimnāzijā tiks nodrošināts. Ēkas inventāra glābšanas darbos iesaistās gan skolotāji, gan skolēni. Tuvākajās dienās brīvprātīgo pulkam pievienosies arī zemes sardze. Ils Daukans Ter, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.